Sveiki, skatītāji! Ar jaunu sparu ir sākusies nedēļa, bet Adila laikam to vēl nav pamanījusi. Iesim paskatīsimies, kur viņa ir palikusi. Ogres trikotāžas kombinācija ir vieta, kur mūsdienās iekšā var tikt vairs tikai rētais. Taču gadiem cauri, gan Latvijā, gan Ogrē, tas ir bijis nozīmīgs ražošanas uzņēmums. Un šodien Ogrē tiek atklāta izstāde par tā ilgo darbību. Brauksim paskatīties? Brauksim. Davai, ejam. Vai maz varat iedomāties, kā ir nostrādāt vienā darba vietā 40 gadus? Gan Ausma, gan Zigrīte trikotāžas kombinātā nostrādājušas pat vēl nedaudz ilgāk. Taču tāpat uz jautājumu, vai otrais izvēlētos iet šo pašu ceļu, bez minstināšanās abas atbild ar jā. Labākais un interesantākais darba laiks, protams, esot bijusi jaunība. Jaunības gadi visiem ir mīļākie gadi. Visādas bija visādas negācijas un arī labas lietas un daudz labu lietas. Atnāca kombinātā no Māras. Rīgā trikotāžas fabrika Māra bija vajadzēja dzīvokli. Pēc gada, pēc pusotra gada bija dzīvokli. Vispār tas sacensība gars, ka mums gāja, tās 5 gadus vajadzēja pildīt, un vienu izpildēju, un nākošo vajag vai ātrāk un labāk mums savā starpā starp strādniecēm, un bija tā sacensība. Šie ir tikai divi no vairākiem simtiem šādu stāstu, un beidzot šīs atmiņas fotogrāfijas un iespēja robežās arī sajūtas apkopotas vienu vietu. Trikotāžas kombinātam veltītā izstādē. 2017. Gada februārī Ogres trikotāžas kombinātu skāra tās pavisam bēdīgas liktenes, proti tika pasludināta uzņēmuma maksāt nespēt, un mēs nolēmām, ka ir šis brīdis tomēr sākt apkopot gan materiālus, gan atmiņas un izveidot šo izstādi, lai dotu arī iespēju cilvēkiem šeit satikties. Nu, es ceru, ka cilvēki novērtēs un mēs iegūsim vēl jaunas, varbūt, fotogrāfijas atmiņas un priekšmetus. Un ka šis būs tomēr tāds mirklis un vieta, kur cilvēkiem satikties un atcerēties citam 10, citam 30, citam varbūt 40 gadus. Taču neskatoties uz maksāt nespējas pieteikumu, vēl pirms neilga laika Ogres trikotāži darbojās ar milzu vērienu. Tieši šeit vairāk kārt veidot tērpi Latvijas olimpiskajai izlasei. Šeit tiek ražots apģērbs, kas realizēts ārvalstīs zem tādiem zīmoliem, kā piemēram Marks & Spencer. Šeit savas kolekcijas izstrādāja dažas no Latvijā šobrīd ietekmīgākajām modes dizainerēm – Natālija Jansone un Anna Ledskalniņa. Lai uzvedinātu izstādes apmeklētājus arī uz šīs mūsdienīgās nots, tās atklāšanā piedalījās laikmetīgās dejas horeogrāfa Katrīna Albuža. Es biju dienu iepriekš, apstījos to izstādīt. Man bija arī iedots audio materiāls ar vairākām tām atmiņām. Principā iespaidojos no tā. Vēl tur vestibilā skanēja tur Lapčēnoks un Bumbiera. Bija tāda atgriešanās laikā patiesībā, kurā es neesmu nemaz dzīvojis. Bet man liekas, es reāli daru tiem 70. 80. Šķiet, kas gan tur īpašs? Pārests padomi laika kombinācija. Ko tur redzēt, ko tur interesēties? Bet patiesībā šajās kombinācijas sienās atrodams simtiem stāstu, piedzīvojumu un notikumu. Galu galā, tur strādājuši tieši tādi paši jauni cilvēki, kādi šobrīd esam mēs. Adela Sāmita, Artis Sup, OTV.